Auduro garāžu saruna otrā sezonas sestajā epizodē piedalās kluba biedri Kārlis, Rihards un es Egils. Tāpatās mūsu jaunie kandidāti Kaspars un Āris. Šī raidījuma tēma ir mototraumas. Raidījumā dalāmies gan savā senākā, gan nesenākā pieredzē ar tām, un arī uzklausam rūdītā motokrosista Toma Vanadziņa atziņas. Mēs cenšamies saprast, kā gadās traumas, kā no tām izvairīties, kā sev pasargāt, kā rīkoties kritienu gadījumā, ko ņemt līdz medicīnas somā un kādu ekipējumu lietot. Atbildam arī uz jūsu uzdotajiem jautājumiem un izlozējiem palvas. Tomēr pirms ķeramies vērsim pie ragiem, savā starpā mēs apspriežam kluba pirmo atvērto braucienu. Var uzreiz pačukstēt, ka tāda noteikti būs vēl. Nu, kas tev jauns, Rihard? Tu tāds bēdīgs. Es tur pasūtīju daudz apgreidus, mocītiem un tam līdzīgi. Un tur bišķi aizkavēju. Pagad tev, sāksim, to jauns mocītis tev ir? Jā, man ir jauns mocītis, jā. Man ir Tenors 700, ko es nopirku no kāda mīļa drauga. Jā. Es pamēģināju to mocīti. Sākumā aizņēmos no šī drauga šo mocīti. Un, protams, tad es vēlējos viņu atpirkt. To es arī veiksmīgi izdarīju. Jā. Nu, tad bišķiņ pabraukāju ar viņu. Es sapratu, kā viņš brauc vertikāli, kā viņš brauc horizontāli. Un, jā, šis, jā, tas ir perfekti. Man, principā, sajūtas ir labas. Tāds, kad viņš man atstāja dāvanā kaut ko arī, bet, nu. Jā, nu, tie, kas skatās bildītē, tie redz, ka Rihards sēž vien baltu roku. Jā, viena balta roka. Jā, tāpēc arī ir mums īstenībā šī lielā tēma šim vakaram jau ir tā traumas. Jā. Nu, tad vai klausies, tad ķeramies klāt pie tā, ne? Varam sākt par tām traumām arī runāt. Nu, kāda vispār ir? Sāp tev tagad? Vai tagad jā, ne? Redz, tās traumas īstenībā man bija visu laiku tāda tēma, ko es gribēju runāt, jo es vienkārši arī agrāk biju norādījis, ka moto pasaulē tur tā mazāk tā kā pievērš tam uzmanību, un es laiku domāju, nu jāuzties kaut kāds raksta kaut ko, un tad jā. Man iepriekš bija kaut kāds mazās traumiņas, un tas laiku atlika, un arī principā pats savu kaut kādu medicīnas komplektiņu nebija nokomplektējis, atlika, līdz es nokļuvu pats pie tādas normālas traumas. Kas man gadījās arī tajā pašā Auduro atvērtajā braucienā, ja, tad pirmajā dienā mums Kaspars ja, izspēlēja savu foršo kārti, kad uzmet kūlena mocīti. Paldies Dievam, tur visu veiksmīgi tikai nolaust kaste. Bet nu, nākamajā dienā man gadījās ķibelē, kad braucot vienkārši garām viensētē, pēkšņi izskrēja ārā suns, nepaspēja pat noreģēt, notriec suni, pats pārdoja pār ragiem, piezemējos, protams, nu, dabiskais instinkts cilvēkam ir rokas priekšā likt. Piezemējos ar roku, salauzu roku uzreiz, un vienīgais, ko es tiešām atceros, ko es iemācījos, kad nekad uzreiz necelies augšā, nemēģina pacelt savu moci. Ja, tas ir vienmēr pēc avārijām, kad tu vienkārši paliec uz zemes, sakopies, izkustini savus locītājus, pārbaudu, viss strādā, un es tāku tās kustības, viena roka kustās, otra nekustās, es skaidrs, kaut kas nav tarp tajai rokai. Jā. Tas ir tas ieteikums, ir tā nedarīt un necelties, tāpēc, ka adrenalīns vienkārši nomāca sāpes, vai ne, un tu vari ar laustu kāju piecelties. Tas adrenalīns tāds arī viņš ir tik pēkšņs, un man it kā baigā pieredze ir ar to adrenalīns. Es izvots arī zemesardzē, viņa zem visādas spriedu šaušanas un viss pārējais, un tu saproti, bet pēc tam vēlāk, kad tu atskaties tiem notikumiem, tu vismaz pat neatceries daudz tos tā kā sīkos mirkļus, tikai tāpēc, ka tev tā pumpē iekšā asins, tu esi tādā eiforijā, tur ķermenis mēģina tās sāpes remdēt. Nu, vau, jā, tad strauji parasti cilvēki šajā adrenalīnas steigā ceļ tos močus, un ja viņam ir muguras problēma, jā. Es arī esmu bija cikā atbraukšā. Es zinu, tāpēc es tev teicu, čili, nomienies, paga. Kad viņi ceļ tos močus, tad viņi tieši to lielāko traumu iegūst. Vai tā ir kaut kāda diska, nu, mugurkaulam principā kaut kas tur ir tā izlocīts, un uzliekot lielas slodzi, viņi uztais kaut ko neatgriezenisku. Nu jā, nu, es biju tajā pašā braucienā, es braucu tur aizmugurē, nesteidzos. Man ir ielenis, es tāpēc tur necentos līdz pirmais tur pa dubļiem. Es neredzēju, kā tas notika, bet es redzēju, ka tu biji zemē, es redzēju, ka mocis bija kaut kur citur, es redzēju, ka visi džeki uzreiz apkārt skatās, kas notiek. Un tā kā pašu to, un es atceros pirmais, ko tu teici, Saini, žēl, ka GoPro izslēdz. Tāpēc, ka es tieši pirms tam izslēdzu ārā, un domāju, kā jau interesanti nebūs tālāk. Bet šeit jautājums, ja ne tāds, ok, bez kaut kādām tur praktiskām iemaņām un tādām lietām, vai ir kaut kāds, nezinu, ekipējums, sadaļa, kaut kas tāds, kas varēja, piemēram, novērst vai
tā kā mīkstināt to visu, jo tev nu, diezgan smagi tas viss izvērtās. Ekipējuma tēma īsmā tā ir ļoti plaša, bet kas jāsaprot ekipējumu, tad viņš nevar pasargāt pilnībā, viņš var minimizēt tikai. Viņš var minimizēt tālākas, piemēram, traumas. Tas tā trauma, ko es iegūju, tā ir principā trieciena trauma, tas ir tā kā force trauma, kad ar vienkārši ar triecienu tu šos kaulus lauzi, bet es negūvu pie jums saskat, nu es nenobērzu roku, ja, nenobērzu plecu un tam līdzīgas lietas, ja. Un tas ir tā ir tā vieta, kur tas ekipējums palīdz, ja, piemēram, tie Nu jā, tu slīdēt uz asfalta, vai ne, ka tu ādu nenorauj nost un tur kaut kāds kauls. Ne... Mm-hmm. Nu jā, man lielākā trauma arī ir tieši tas pats trieciena lūzums, sašķaidīja atslēgas kaulu. Nu, man tas stāsts bija, tas bija 2 gadi atpakaļ un kopā tas atvesļošanās process gāja pusotru gadu, līdz pilnīgi tā, ka var teikt, ka esmu pilnīgi vesels tagad. Bet nu, tās sekas ir vēl aizvien. Tās psiholoģiskās sekas. Es domāju, par to mēs arī parunāsim laika gaitā, kas pēc tam ir, kas mainās, jā, pēc tās traumas lielākas. Nu, manā gadījumā arī tas bija lidojums pa gaisu, nu, braucu pa slapju mežu. Tur tas stāsts bija tāds, ka sākumā es biju paņēmis vienu džeku, ko pie kā patrenēties, un tā kā treneri, un domāju, nu, viņš man saka, paskaties kādu maršrutiņu, kur tu var izbraukt, es izbraucu to maršrutiņu, tu visu tur baigi forši, un bišķi nolīst lietas, man viņi gaidot, un maršrutiņš, protams, kļūsi pilnīgi savādāks un slapš, nu, un tad tagad mēs tagad brauksim, treniņš vēl nav sācies, es viņam tikai parādu to maršrutiņu, man jau gribas viņam parādīt, cik es forši laižu pa mēžu, vai ne? Es uzdodu rītīgu lielo to 990-nieku, tur rītīgu palēkāju tur visu un vienā brīdī slapju saknītē un man aiziet vienkārši priekša slīpi un es lidoju, nu, nezinu, kādus metrus 15, vienkārši burtiski lidoju. Es pats neticēju, ka tā saknīte ir tik tālu pēc tam. Mm-hmm. Un tieši tāds pašs sajūtas, pirmais vienkārši, kad ir kritiens, bet manā gadījumā tas bija arī tā, ka tas ir nenormāli ātri. Jā. Tas notiek tik ātri, mm-hmm. ka tu vispār pat nepaspēji saprast, kas bija, mm-hmm. kur nu vēl tur domāt, ka kaut kāda tur baigā tehnika, vai tur kaut kur vēlties, vai ko, vienkārši pilnīgi instinktīvi, tas notiek tik zibenīgi ātri, tu vienā brīdī tagad lec, un otrā brīdī tu esi uz sāna, tu nesaproti, kāpēc tas mocis tev ir starp kājām, un tu vienkārši jūti, ka plecs tāds tā kā īsāks. Mm-hmm. Un tā sāpe sākās burtiski kaut kāds 10 minūtes vēlāk tikai. Sākumā vispār sāpju nav. Tu vienkārši tā sāc čambrīt un saprot, kaut kas te tā jocīgi. Te tā kaut kāds baigā pumpa tāda tur veidojās. Ja? Un tu saproti, ka kaut kas nopietnis ir. Ja? Un pasaka Dievs tiešām, tā kā tu teici, pasaka Dievs pašam tur celt vēl to moci augšā. Jo pirmais insikts, ai, nokrīt, mocis ceļam augšā. Nē. Mocis pagaidīs. Nu jā, un te jau pēc tam viss tā operācijas un atveseļošanās un tas viss process, bet es nezinu, nu, Kārli, tev arī ir bijuši visādi gadījumi, kādas tev tās atskārsmes, tās mācības, es ir mazliet mācības, jā, mācības ir ļoti vienkāršas, man tas bija pašos, teiksim tā, outdooro pirmsākumos, jā. Kad mēs šo visu kopā sākām, pirmā tāda mācība, ko es... Varbūt sapratu, tad, kad mēs veču neesam braukuši kādu laiku vai mēs esam iepauzējuši, nu, tu mežā neesi ērglis, nu, tev bišķiņ tomēr vajag atkal piešauties un tā, ja. Un tas mans pirmais kritiens bija, kad es braucu daudz gadus, bet es norāvos no ķēdes. Tik ārā no garāžas, no tās skrūvēšanas un nu tik mēs mauksim, ja. Bet bija kaut kāds posms, kuru es nebraucu, un tad liekas, ka nu, tev baigais skills, un tu baigi brauks. Ja? Es neko nesaku, ir dažādi cilvēki, ir cilvēki, kas brauc ļoti labi un tā, bet mēs parastie braucēji, nu, bišķiņ vajag iesilt un padomāt. Ja? Jā, tas bija mans pirmais kritiens, tāds nopietnējs, kur es plecu. Līdzīgi kā tev, tikai man tā locītava, tas kauls iznāca uz ārtu, teiksim tā. Ja? Nu, un tad pagāja kādi 3 mēneši. Pārdomu laiks. Mm-hmm. Tad tas kauliņš sadzīja. Mm-hmm. Un tad vajadzēja pabraukt ar krosa moci. Par maz pārdomu laiks. Nu, un tad kā bija, gāja? Nu, tad bija cels 3 vietās lupatās. Un tad bija pusgadu pārdomu laiks uz kruķiem. Un tagad pietiekami laiks bija. Un jāsaka godīgi, katra šī te trauma, ko tu iegūsti, man jau ir tuvu 40. Jā. Godīgi sakot, jā. Es visu šos sūdus jūtu katru dienu. Ja? Tātad vēl viena lieta, braucot šobrīd mežā,
nu, tu zini, bišiņi es aizdomājos. Teiksim tā, mīzē nervus nostrādā. Tātad mīzē nervus ir palicis lielāks. Viņš ir palicis lielāks, jā, un viņš mazliet nostrādā. Tas, ko tu man visu laiku lika pārkost. Tas ir tas, ko vajag pārkost, lai darītu tās lietas, bet tad, kad tu, jā, es kaut ko tādu piedzīvoju, tad nu, varbūt vairāk jātrenējās, varbūt ir jāpaņem kāds skolotājs, varbūt vēl kaut ko, jā. Jā, tikai uzmanīgi, redz, kā man ar to skolotāju gāja, ka tu centies radīt iespaidu skolotāju, ka tu esi labāks nekā tu esi, jā, un tad tās traumas ir. Bet kā jums vispār liekas, kāpēc tas gadās? Vai tas ir tā, nu, teiksim, tu skaties, Rihardu, savu traumu, vienkārši suns izskrēja, vai tur arī ir citi kaut kādi aspekti, citi kaut kādi... Nu, tie cipari tajā vienādojumā, kas kā rezultātā ir tā trauma? Man ir viens. Nu, saki. Viena versija. Es esmu redzējis, kā brauc citi čaļi un ko viņi dara. Tajā skaitā tas ir triāls, tajā skaitā tie ir krosa motocikli. Es domāju, ka mums parastajiem braucējiem mazliet pietrūks tehnikas. Un līdz ar... Varbūt papildināt uz to visu. Es kā moto iesācējis, es arī analizēju savu pirms pusgada kritienu, kur es samiežģīju potīt diezgan nopietni. Un arī es domāju, nu, kas nu, tava versija bija tur, ka tur riebs vai ne, tur arī par dubļiem, kas noteikti bija faktors un tamlīdzīgi. Bet principā, ko es beigās pie kā es nonācu secinājumu, pirms tam bija tāds brasliņš, ko es nomīzu pārbraukt. Un, pēc tam, bet vispārējie pārbrauca, man uzreiz tā pārliecība par sevi. Vienkārši aizgāja kaut kur, nu it kā man likās, nē, nē, viss ir kārtībā, es labāk, ja es jūtos nedroši, es nebraucu, bet es pēc tam turpināju braukt, un drīz pēc tam arī sakoja kritiens. Principā, es teiktu, ka tas tās pārliecības tā kā krituma iespaidā, ka tu nejūties vairs, ka tu var iedot ručkā tenī brīdī, kad būtu jāiedot ručkā. Un tad tas nonāk. Nu, tas arī tas aspekts, mēs parunāsim vēlāk par šito, tas psiholoģiskās sekas, ja, jo motocikls jau ir tāds aparāts, kurš strādā tā, ka tu kaut ko dari. Ja tu nedari, viņš gāžās. Ja. Viņš nav tā kā četri riteņi. Ja tu lēnāk brauksi, tad drošāk būs, nenokritīs. Nē, nu, mocim daudz elementu sevišķi offroadā strādā tikai tad, ja tu brauc. Ja, un tāpēc arī bieži vien tas, ko instruktori un visi viens otram mēs bļaujam. Dročka! Tāpēc, ka tiešām tas strādā. Ja? Smiltīs, tu nevari braukt, ja tu nedod ručkā. Ūdenim tu nevari izbraukt, tu noslāpsi, nokritīsi, piedzīsi motoru pilnu. Tā ka ir tur tas elements, kad ir jādod tajā ručkā. Ja? Un, protams, tā trauma pēc tam samazina to un ir ļoti, ļoti grūti. Ja? Bet nu, tur tā atbildības sajūta arī. Es domāju, tas, ko Kārlis runā, ir tas nu, pārgalvība, tā ir bišķi jāņem nost, vai ne? Mums tā ir jāņem nost, jā. Jā. Mums ir jāsaprot, ka mēs neesam neviens, ne Lindons Poskits, ne Chris Birch, ne mēs esam kaut kādi tur mūsu latviešu leģendas, ka mēs cenšamies līdzināties, ja kaut kādos pasākumos. Bet viņi arī ir kauls salauzuri. Viņi arī labi. Paklausies, bet kā vispār īstenībā mēs te baigi runājam, es interesanti būtu parunāties ar kādu cilvēku, kurš ir vairāk pa mums kauls salauzis. Un īstenībā mums arī klausītāji ir rakstījuši jautājums, es tūlīt palūkšu Kārlim piezvanīt vienam no tiem cilvēkiem. Un tie jautājumi ir tādi, vai vispār var sagatavoties. Ja? Viens no jautājumiem tāds arī mums ir atsūtīts pirms raidījuma. Vai var sagatavoties krišanai, vai ir kaut kāda drošās krišanas skola iespējama, ja? Vai tu vari pareizi iemācīties tur velties, un vai tas vispār der? Es domāju, ka mēs varētu īstenībā kādam profesionālam krosbraucējam paprasīt, un kā gadās, kā nē, tā Toms Vanadziņš mums ir gatavs būt uz līnijas, pamēģinam sazvanīt Tomu Vanadziņu, zvanam uz saldu. Uzliksim viņu te patās uz speakerfonu. Saldu vismār daudz traki visādē, mīkšķeki. Alo, čau! Čau, Tom! Čau! Nu kā, saldo, arī karstums, arī 32 grādi. Saldo tā, ka nav ko elpot. Oi, vecīt, mums ir tāpat garāžā sēžam, te 1, 2, 3, 4, 5, un esam piepirduši visu tā kā. Es sērtējis garžā vienu, man te arī nav ko elpot. Nu, klausies, tad ātri izrunājam šito, lai var iet dzesēties. Mēs tev džekiem tas priedulējam, neviens no mums nav profesionāls braucējs. Visiem kaut kādas traumiņas ir bijušas. Un tas jautājums, kas mūs te uztrauc, ir, vai vispār tādiem kritieniem ir iespējams sagatavoties? Vai ir kaut kāda tehnika, ko var trenēt, ja, tā kā tur motoskolā, ja, tur avārijas bremzēšana un tā? Vai ir kaut kāda tur kūleņa, ko var mācēties? Vai tas viss ir bullshits un tā patās vienkārši kā kritīs? Tā... No,
Tas ir atkarīgs no kritiena situācijas. Ir kritiens, kam jau tu vari sagatavoties, ka tu jūti jau tā, ka tu kritīsi, un ir, ka tu vienkārši vienā momentā tev nomet zemē, un tu neko nevar izdarīt. Sagatavoties. Tas ir tā, ka tu no pieredzes jau zini, ka šitā ir bīstama situācija, tu līdz slīdēs priekša, un tu jau... Tu jau principā, zini kā, motokrosais, es nobraucu 25 gadus, es jau zinu, kurā brīdī jau, nu, tos brīžus, kad kritīs, tu jau jūti, ka būs uz acīm, tad jau tu vari principā sagatavoties. Un ir brīži, kad tev vienkārši nomet no motociklu, ko tu pirms tam vienkārši nevar iedomāties. Jā. Vienkārši viens moments, un tu esi zemē. Jā. Nu, man šitā ir bijis, un es tik domāju, ok, tur neko nevar izdarīt, jā? Tur neko neizdarīs, vienkārši tajā brīdī, nu jā, tev tik ātri nosēst, ka tu pat nevari papēt atslābināties, kas ir jādara tajā momentā. Aha, nu ok, bet tad, ja tas gadījums, ka tu vari sagatavoties, ko tad tu dari? Pirmais, ja tu jūti, ka tu kritīsi, pirmais, ko dari, atslābinies un mēģini krist tā plecs, kā saka, piezemējoties pie zemes, mēģini tā plecs mest kūlēm, tā kā ripot. Aha, tas ir tā kā nedarīt, tā kā Rihards darīja roku pa priekšu, ja? Vajag rokas nebūtu ēlams likt priekšā, tad tas var sanākt tā, ka tev delums salauzt, spieķi kaulus. Vislabāk ir koncentrēties, tā kā mest tā plecs kūlēm. Vai Rihards sēž māja galvu, jau tieši tā arī bija. Man bija negaidītās kritiens. Tev bija negaidītās. Zināju, ja var piebilst. Tas varētu būt tagad. Ir visādi faktori, kas to visu nosaka, bet jā, ja tu jūti, ka tu lītām kritīs, tad jau principā ir nesastrindzināties un mēģināt. Tā kā mēs tā plēc un uztaicīt kūlēni, viņš uzreiz tev... Viņš tā kā salauž to kritienu, ja nav trieciens, bet vienkārši amortizējās. Nu, amortizē un principā viņš jau apsiež jau... Uz ceļiem tu esi pietalies un raud tālāk. Jā, nu ārse kaut ko piebildīs. Jā, tas principā ir tā kā judo, jiu-jitsu pamatmetiens. Nu, kas ir iesaka, ka tu sāc trenēties judo, jiu-jitsu, tur ir metieni. Lūs neļaus samelot. Un tur arī ir ļoti daudz, tu mācies vienkārši krist. Bet tas palīdz, tas ir kaut kāds šitā... Tā ir tā sagrupēšanās, ka tu eji caur pleci. Tev ir kaut kāds iemaņas, esi redzējis, nu, ka, teiksim, tas cīņu sporti palīdz. Kādreiz es karatē bērnībā nodarbojos, bet tā, to visi iemācās braucot, ja tu vairāk kritīsi, jo tu vairāk sapratīsi. Saka, saka motokrosits ar 25 gadu pieredzi, ja strīpā vēlstēm. Principā es tos kritienus pa lielam iemācījos nodarbojoties ar BMX freestyle. Tas ir pats pamats visam. Aha. Ja tur sanāk krīzes, diezgan bieži, ka nesanāk priekš, un tad tu jau to tehniku principā apgūsti. Tātad pamācība būtu nesākt maukt mežā uzreiz ar lielo moci, sākt ar maziņāku, jā, iemācīties ne tikai viņu labāk vadīt, bet arī nogāsties labāk. Nu jā, jo pa lielam kritienam ir no tā, ka mēs mēģinām braukt ātrāk, nekā mēs to fiziski varam izdarīt. Ai, cik tas ir pazīstams. nu, mēs jau visi, zin kā, tu nostājies pie barijas, jūs esat 40, visi grib uzvarēt, nu, reķin tur arī. Nē, es vienu prasē, tev var kāds uzpuļīt virsū, tu satrakojies daudz ātrāk un līdz ar to. Tas ir viens faktors, ka tu mēģini izšaut vairāk nekā var, un otrs faktors tas, ka tu sagursies, un tad tu mēģini kaut ko. Tas tīri ir 90%, un nu, tagad tev roks ir piedzīt, tu es nekontrolēju visu, un tad arī sākās viss šitā sena. Aha, tātad tas ieteikums ir principā visu laiku būt uzmanīgam un sekot sev līdzi. Piekusies labāk apstājies vai ne, atpūties, teiksim, ja takās brauc, ja nevis sacensība. Zin kā, ja tu tur pasaules čempis neskaties, tad zin kā, labāk pabrauc bišu lēnāk, un pēc tam nav jāskatāt uz tiem baltiem halātiem. Jā. Klausies, baigi labais padoms, mums šitas te ir jāuzrakst, bet mums jau sienas, te tādi likumi, jā, šitas ienāk, pirms katru izbraucienu no Duro garāžu izlasa šito te, jā, to, ko tu tikko teici. Jā, zin kā, jāvēl ir pirmdienā jāiet uz darbu, tad arī vēl var paštakot. Jā. Bet, nu jā, tie ir savām spējām, protams, katrs paliek, katram savas ātrums, katrs paliek, tik, nu, ātrāks, cits ātrāks, cits lēnāk, bet, nu, un pa lielam jā, tās visi tie kritieni, tas rodās, ir principā diviem faktoriem. Jā. Vai nu satrakojies, vai nu tu esi piekus, vai nu vienkārši varbūt ir citreiz kaut kā nesaiet. Principā jā, trīs faktori, visu jā. Tis, bet klausies, tu nedomā, ka kādreiz ekipējums arī var spēlēt kaut kādu lomu? Nu, piemēram, tu tur neesi pareizās riepas uzlicis vai kaut ko tādu? Nu, uz riepām tas, nu, es parasti vienmēr braucu sa jaunām, es nezinu. Bet, nu, man ražotāji Marks, es mainu tas neko mūsu šajā ļoti līmenī. Un
ekipējums galvenais, ķivēt normālus mārkus, nevis no AliExpress nelaiks sūtīt, tad uzreiz visu poru aiziet čau. Jā. Un jā, ko es smējies saku, nu varbūt kādam, varbūt cits par viņu savādāk domā, bet kakls sēks. Labi, viņš jau pasargās kakls, bet ir otrs galējies, viņš lauz not atlaiks kauls, tas ir jau no laika gal, atlaiks kauls mierīgi, ka tu krīt, viņš jau. Tas ir 90% gadījumā, tev atklāja. Bet tu brauc ar kaklsargu, jā, pats krosā? Nē, es nebraucu. Mhm, jā. Mēs par to nāvis kaklis atkatījies, man ir skaidrs, mēram. Jā. Bet nē, man nekas man ir, man galvāja kaklsargu, grudar, bruņi, ceļsargu, visu vairāk man nekā nav. Jā, un rokām tā kā Rihardam, te teiksim, ka tur savās locītos, nu neko darīt, jā, sasit. Nē, zin kā, ir ar elkoņu sargiem pateikšu, tā ir, ja pirmkārt grūti braukt, un otram kārtām viņi tev tikai pret skrāpējumiem, pa lielam viņi tur, nezinu, neredz, viņam baigi ēdzi tikai apgrūtnās braukšanas. Mhm, Tātad tu brauc ar bruņu, bet tu brauc krosā, tur takās arī brauc, nu, teiksim, mežā tur ceļot un kaut kā tā, vai tas nav tava lieta? Endurīt, kaut kas endurīt uzbrauc, tā kā nē, nu, pa lielam, ko tev vajag, tu vajag grūtāk bruņš, tas ir, ka krītos, lai tev, nu, akmeņi nesadurās ribās. Jā. Nu, ķiveri, zābaks, ceļsargi un cīmes, viss, pa lielam, tas ir primitīvais, tas ir, nu, vajadzīgi. Minimālais komplektiņš, jā. Minimālais komplektiņš, ja tu tur kaut ko grib vairāk, tur kaut kāds, nezinu, tur muguras jost un vēl tur var jau krāmēties, bet man pašam pēc tam nebūs tik ērts, vai te brauc. Jā. Nu jā, nu mums tur tālu ceļojot, arī braucot asfaltu, tur arī cita algoritma nāks iekšā, vai ne, tur rāda, ka nenobērš pa asfaltu slīdot, jā, tur tā apredzība. Ko es jums kā adventūristiem ieteiktu, ir kā tāds jaksa tur iekšā jau ar šitakiem. Rokai, mugurai, jaksi, saprotam, tā kā ietā. O, tādu, pa lielam un jā, galvenais saks, moto zābaks un ceļšārgs, un tam ierīgi var zibināt. Jā. Nu, forši vecīt, baigi, labi, tu mums izstāstīji, tu pilni katrs vārds zelta vērts ir, nu, tad mēs tu varam te tālāk pasmadziņot šito te. Paldies tev! Paldies to! Turpini klausīties, jā, tas bija Toms no Saldes, mēs paklausījāmies, nu, veču kādas jums sajūtas gudrību paklausoties. Viņš teica tieši to, ka divi veidi ir gaidītais un negaidītais. Manā gadījumā bija negaidītais, jā, jo es nepastāju vienkārši norēģēt. Tevi gaidītie kritieni, ka tu reizēm kaut to ir, nu, vienkārši slīdi ārā moci, ja? Tu laidi viņu vaļā to moci, nevis iekķeries klāt, un tad visas tās traumas grau kopā ar to moci. Tā ir tava reakcija. Jā. Negaidītie, protams, ka tev pēkšņi mašīna notriec, ja? Vai pēkšņi priekšā strauji nobremzē mašīnu, ja? Bet tas ir kaut kādas lietas, kuras tu aptuveni tā kā varētu paredzēt. Jo īpaši tu brauc pa ceļu, kur cits satiksmi. Ja? Tu arī mēs, kā braucam ikdienas satiksmi, mēs jau skatāmies to satiksmi, ko viņš varētu darīt. Vai viņš nedomā tagad kaut kur griezties vai kaut kur tam līdzi viņš aizdomīgi sāk lēnāk braukt. Ja? Tev jāredz tas viss. Bet, Rihard. Bet mans gadījums bija tāds. Tu jau zināji, ka tas suns tur dzīvo. Tā ir tā lieta, ko es gribu tev tagad turpināt. Jā, es zināju, ka tur ir tas suns dzīvojās. Bet es parunāju ar Agri Kļaviņu, un viņš pareizi īsmā teica, es ceru, ka tu organizē kaut kāds pasākums. Tev galva ir tik daudz aizņemta ar visādām lietām, plānošanas kārte, cilvēku vadīšana, vai visi ir apmierināti tamlīdzīgi. Tu vēl brauc kā vadošais. Tu jau principā aizmirsi savu drošību, tu neredzi priekšā savu perimetru, tu redzi aizmirsi spogulī, tu skaties, vai visi seko, tu skaties, kur noslēdzošies un tam līdzīgi. Tu aizmirsi par savu drošību. Tu esi arī nedaudz varbūt noguris ar visu jā. To, jā. Nu, uztraucies arī, gribas, lai nav tiem pāriem garlaicīgi, līdz ar vai ne, lai nav tempu plēnu. Tas suns bija vispār aizmirsies, ka tur viņš bija un pēkšņi, nu tas jā. Viss. Kārus. Pēkšņais gadījums. Es gribēju vēlreiz parunāties par to, kad kā Toms, jā. Toms. Tagad Toms pareizi teica, ka jā, viss sākās īstenībā tur triāls, ričuki, motocross un tā tālāk, jā, bet varbūt mazliet vairāk nedējam šo runāšanos uz to, kad ir ļoti daudz cilvēki. Tāds Toms, viņš ir, nu, vairāk vai mazāk tehnisks cilvēks. Viņš ir profs. Viņš ir profesionāls braucējs. Bet mums ir ļoti daudz Latvijā, kas man te patās ir bijuši jau Duro garažā cilvēki, kas tikko ir nopirkuši motocikli, viņi vispār neko nesaprot. Ja? Vispār, nu, kas notiek? Ja? Gaudē tas pats Āris pagājuši gadi, ja? Sāka braukt, kā man pārbraukt pāri grāvim un tā. Mazliet gribu vēl padalīties ar ekipējumu kā tādu. Arī iz manas dzīves, tā ir mana pieredze. Bija apmēram šitik pat karsts laiks kā šodien, plus 34 grādi, jā. Tas bija kādus gadus četrus atpakaļ, jā. Un es izdomāju aizbraukt vienkārši uz veikalu.
un neuzvilku zābakus. Tāds vienmēr ir. Ja? Ārā ir karsts, braukšu ar kedām, bet aizbraukšu pa taciņu, kas man patīk. Un tur ir gara zāle, un tur ir nozāģēts koks, un ir celms. Viss beidzās ar laustu potīti. Ja? Jā, viens. Ja? Tā kā es gribu čaļiem, tie, kas tagad sāk braukt, ieteikt to, jā, ārā ir karsts, jā, tev tek gar tām biksēm, gar to jaku, ja? Bet šis te ekipējums, zābaki, labi zābaki, kas tev satura potīti, elkoņu sargi, ceļu sargi, lai cik ir grūti, viņos ir jābrauc. Mm. Es sākumā gribēju teikt, ka tavā gadījumā laikam būs Mērfijs, ja, ka tu tur izbrauc ārā vienkārši bez ekipējuma, tev kāds notriec. Ja. Tas ir Mērfijs. Ja. Tas ir Mērfijs. Tajā brīdī, kad tu izvēlies pats braukt iekšā, tā ir tava pārgalvība. Jā. Man ir tieši tāda pati. Es atgādināšu visiem, kas klausās, ka mēs šoreiz pirmo reizi laižam arī Clubhouse platformā, un tā ir interesanti. Mēs nezinām, kā viņi strādā pirmo reizi, un es redzu, ka mūs kāds klausās un arī grib kaut ko pateikt. Rihards mūs klausās, nevis tu Rihards, bet viens cits Rihards, un viņš ir pacēlis roku un grib kaut ko teikt. Tāpēc pamēģināsim tagad viņu uzaicināt. Nu, čau, Rihards! Rihards klusais klausās, un tagad tu vari mēģināt kaut ko teikt. Izdodas tev? Jo. Jē, dzirdām tagad, jā. Nu superīgi, jā. Es biju tas, kas brauc kaut kādas divas močas aiz Rihārda pirmā, tiecīgi es redzēju to visu skatiņu, nebija parāk. No, ko tu redzēji? Nu, ļoti ātri un sākumā gan es domāju, es pak tā bija stirna, jo nu vienkārši melns pleķis priekšā un tad jau līdaciņā lidojums un tad jau viss slikti. Tur jau. Nu, kāds tev pašam tās sajūtas, ka tu paklausies, nu, ko, teiksim, ko Toms Vandeziņš stāsta, tu piekrīti tam, tas ir, nu, ir tiesa, ir tev pašam pieredze, varbūt arī kaut kāda bijusi traumām? Nu, diemžēl jā, tam arī ir, kas man liekas, kaut kāda, nu jau 3 gadi būs riņķī. Nu, tur viss, protams, bija ļoti klasiski, kā, kad es sāku vispār takās līst ar lielo bembi, tas bija. Protams, pirmo sezonu tu nobrauc tā baigi piesardzīgi, kaut ko taustoties, tad uz sezonas beigām jau tev sāk kaut kas tā kā sanāk, tu jau sāc justies tā kā, nu, jā, protu, saprotu, un tad sākās nākamā sezona, un kaut ko bišķi iebraucies, un jā, un aiziet, un viss jau normāli, un jau ir baigie plāni, kā tu līdz šī sezonā, kur tur tikai nevarēs aizgāst un kaut ko. Un tad ir svētdienas vakars, kad nu jau tur sarunājam, jā, tur labi, tur aizbrauksim pēc pāris stundām tur uzēst līdz lidiņam, bet nu es te fiksi pa mežu aplīti izbraukšu. Bez ekipējuma, droši vien? Nē, ar ekipējumu, bet nu tā pa piemājas mežiņu tur attiecīgi, tur tā noekipējies es biju, bet nu tas tā, ka kaut ko es biju aizdomājies, kaut ko bišķi nesavācos un sanāca tā saucamais haisaits, respektīvi, ka tev motis tā kā izslīd, un tad vienā brīdī tev tā riepa paķer. Viņš metās uz otru pusi un tu lido, un es arī tur kaut kāds ar 10 metriem nolidoju uz tādu cietu segumu piezemējos. Nu, kāda seka? Nu, elkonis bija norauts tā, ka viņš karājās tikai ādā, kā man pēc tam pastāstīja. Nu, plus plecā bija saites norauts. Nu, plus tas viss notika dziļi mežā un vienīti. Varēja tik apakaļ vispār, varēja pastaigāt? Nē, es vispār nevarēju piecelties, jo nu tā roka viņa tev vienkārši, un sāpes bija uzreiz, šis bija tas gadījums, kad sāpes bija uzreiz. Tā, kad nu tu jau uzreiz jūti, kad nu principā to roku ir baigie sūdi. Jā. Nu, vienīgais, kas tajā visā bija labs, un ko es arī baigi gribētu visi teikt, un ko es kaut tā laika nekad dzīvē neesmu darījis, tas es neesmu savu primāro telefonu uzlikts uz moča stūras. Man viņš vienmēr ir kabatā, jo tas mocis guļ 10 metrus aiz tevis. Jā, tu nevar aizrāpot līdz viņam, jā. Tu nevar reāli aizrāpot tev tā roka, vienkārši tev liekas, ka tu tūlīt izrubīsies vienkārši no tā. Tā kā tev viņā sāp, un tas bija vienīgais, ka kā tu var sazvanīt čomu, kurš arī zina tās takas, un kuram tu var izstāstīt vispār, kur tu esi. Jo ātri, ja viņiem tu tur... Ja viņi būtu braukuši pēc tā, kā es stāstīju, viņš teica, viņi tur mudījās kaut kur vispār pa citu ceļu aizbrauc. Beigās viņš tur ieveda kaut kā savāca. Nu,
Arī, jā, tur bija kaut kāds, laikam, kopsumā četras operācijas, kaut kāds pusotras gads. Jā. No moto braukšanas ārā. Skaidrs. Nu, forši, labi, paldies, Rihard, par padalījies par savu pieredzi. Mēs tad turpināsim tālāk sarunu. Slēgšu tevi tagad laukā, nezinu, kā tā to izdarīt, bet turpini klausīties. Tā kā izskatās, ka Klapkaus strādā, var pieslēgties jebkurš no jebkurienes un paturpināt. Nu, paklau, Rihards jau sāka runāt par to drusku, un varbūt mēs varam turpināt to tēmu tādā veidā, kādas tās sekas ir. Nu, viens, protams, ir tās fiziskās, jā, nu, bet tā āda sadzīst kādreiz, un tie kauli sadzīst pat ātrāk nekā tā galva. Nu, Kārli, tu stāstīji, ja, ka tev diezgan sen jau tie pirmie kritieni bijuši. Kā tu jūti, kā tas ir mainījis tevi kā braucēju? Esi vispār ticis pāri? Ir tur kaut kāds pēc traumas sindroms, kaut kāds jūtams pēc tam? Bija vispār viegli braukt pēc tam vai grūti vai atsākt? Teiksim tā, pirmās varbūt kaut kādas reizes, 10 iebraukt mežā bija savādāk. Mm-hmm. Tu bišķiņi domāji ar galvu. Ja, šobrīd es esmu ticis tam pāri, es braucu, tā kā es braucu līdz šim. Bet es mazliet piedomāju. Pakausī vai, tā balsa, ne? Jā, jā, tā balsa. Ir tā balstiņa pakausī. Pakausī ir balstiņa, kas saka, vai tu šī tik ātri, cik tu brauc šobrīd, vai tas ir tavs skills, kā tu var pabraukt. Jā. Tas ir tas, ko es vairāk domāju. Un, vai tas ir tā vērts? Vai tas ir tā vērts? Samaksāt tur. Tu zini, cik tas ilgi būs. Jā. Nē, nē, nu saproti, tā ir kā tā, tā pilnīgā drošība, ja, ir ja tu nebrauc. Ja? Mm-hmm. Nu, vienkārši, ja tu gribi būt pilnīgi drošs un negribi riskēt, tad sēdi mājās. Ja? Nu, tad, tas ir visdrošākais variants. Ja? Ir jābrauc, lai dabūtu kaut kādu to mazliet braukšanas prasmes. Nu, savā rekurāris, kad sāka braukt ja, pirmā reize, otrā reize, skatos vēl trešajā reizē, viņš jau ir ok. Ja? Tā kā, nu, tas, kurš nebrauc, tas... Nekļūdās tas, kas neko nedara. Nu. Es atceros, man tā pārēja atpakaļ uz braukšanu nebija grūta, bet arī bija. Atceries pats, es pie tevi sākumu atbrauks, ne, es tagad braukšu baigi mierīgi. Ja? Un uzlikām mierīgākas riepas. Ja? Un tā patās tās takas velk, un tā pat nonācu situācijās, kur tās mierīgās riepas pat bija slikti. Un tas secinājums mums bija, ka man taisni tagad, kad es nevaru, nav tas plecs tik spēcīgs, nevaru to moci pacelt, ka man vajag rītīgi labāko iespējamo ekipējumu, jo es tur iebraukšties takās, lai es varu tikt laukā, vai ne? Tā kā nevajag tā, es tagad uzlikšu mierīgākas riepas un tad iepērties un ir vēl sliktāk. Ja? Tā kā, bet es zinu, ka ir cilvēki, kam ir reāli grūti. Es atceros, es mācījos mocīti braukt. Bija tāds foršs braucējs, lai viņam viegli smiltis Valters Prikulis. Viņš bija cietis jau sen tur padomu laikos ritīgās operācijās, tur gāzies, tur bez ķiveres braucis, viņam bija baigā rēt uz galvas. Un viņš strādāja, pie viņa nāca kursanti tieši pārvarēt to traumas efektu, nu, iemācīties braukt atkal pa jaunam pēc liela negadījuma. Vairāk šitādi cilvēki pie viņa nāca, un viņš vienkārši psiholoģiski viņam strādāja tieši, lai nu, viņi atgūtu to pārliecību, ja, ka viņi prot vadīt to motociklu, ka viņš strādā tad, ja tu dari tās lietas, jo tas efekts ir tas pretējais, ka tu ārprāc, es tagad neliekšos tajā līkumiņā, un tad vēl sliktāk būs. Ja? Ja? Zinu, kā jums zēni, kā jūs tikāt galā? Kā tu vispār pēc savu nesenā kritienu? Es atvainojos pistēsienu biju. Mīzēns. Bija mīzēns. Pēc tam, jā. Nu, tagad nav vairāk vai vēl neesi līdz mežā pēc tam? Nu, nē, nu, es jau arī nokritu. Arī, tas bija pirmais kritiens. Pēc tam es vēl kādas četras reizes vēl nomaucos. Pāris reizes bija tādā ātrumā, nu, nezinu, 20, 30, varbūt jā. 40. Jā. Varbūt likās, ka ātrāk viņš brauc, bet ko, palaidu mocītu vaļā un... Viss normāli, pa vienai detļai katrā reizē nostē. Nu, bet varbūt arī bija vieglāk, jo nebija baigās traumas. Jā, nē, bet tāpat tās, pēc tam beigās tu baigi sako līdzi, tā atlaid gāzīt jau laicīgi un skaties, lai nesāks joki. Man liekas, tur liela loma spēlē būtu tas, ka tu esi barā. Jā. Tas ir vēl tas viens fenomens. Tas ir bara instinkts. Jo es esmu pieredzis braukt pārsvarā vienatnē, un tad tu savu tempu vienkārši skaties. Jūties nedroši, bišķiņi atlaid. Te ir tas, kad ir jāuztur vienmērīgs ātrums, tu pasties aizmugurē, vai viņi jau... Tev tur nesēž astēti litās līdz priekšējiem, jo gabaliņš ir iedod ručkā, vai grib panākt. Jā. Es tev pilnīgi piekrītu, tas ir tas, kāpēc es uzskatu, ka braukt vienatnē nav bīstamāk nekā barā braukt. Jo daudz saka, jo obligāti jābrauc ir kopā ar citiem, tāpēc, ka citi palīdzēs. Nu, realitāte tāda, tā, ka tu brauc viens, tev nav neviens, kam tu gribi izrādīties. Mm-hmm. Jā, tu brauc konservatīvāk, tu jau zini, ka tu neuzņemies tos riskus nevajadzīgos kaut kādus, tu nelien tur, kur varbūt nevarēs izlīst laukā, tu trīsreiz padomā, ja, un esi mierīgāks un līdzsvarotāks. Tā, ka tu esi kopā
čekiem nu, neizbēgam, nu, gribas viņš parādīt. Nu, pazīmēties. Pamērīties. Pamērīties. Kā nu, es izlaidu caur dubļiem. Nu, viņš izlaidu, man arī jāvar uzreiz jā. Baigi, vai ne? Un tad tu sāc braukt to, ko tu, Kārli, stāstīji. Tu sāc braukt pāri savām spējām. Jā. Sāc braukt pāri savām spējām, un tur tie negadījumi var gadīties daudz vairāk. Es gribēju iestarpināt vēl vienu lietu iz manas pieredzes, un es domāju, ka Rihards arī to var pastāstīt, veči lietojam labas ķiveres. Katrs mans kreši beidzies ar to, kad man cieši ķiveri. Mm-hmm. Par ekipējumie iet rūt. Un tu pēc tam maini viņu? Es skatos, ja viņi ir nu, lupadās, tad es mainu. Man ir ļoti laba ķivera, karbona ķivera. Šobrīd ir tā, kad es tur mainu nadziņus, stiklus un kaut kādas tādas lietas un izņem ārā mīksto. Nu, to polsterējumu un paskatos, vai nav plaisas. Jā, ja ir plaisas, mētam ārā, pērkam jaunu ķiveru, lai arī cik viņi maksā. Jā, galva mums ir viena, ir rokas jā. Divas kājas, divas, jā. Ne, bet galva jau veidojas arī visāds mikroplaisas arī. Tās tu neieraudzīs, jā. Jā, es pilnīgi piekrītu. Es arī braucu tas pirmais ekipējums, ko es nopirku, tos pirmos 600 eiro nenožēloju tai galvai. Tā, man liekas, ka divas tādas nu, nopietnākās lietas, ja tu krīti, tad ir galva, ja tu brauc pa kaut kādiem krūmiem, tad man liekas, ka arī ja tu nekrīti, tev var ciest kājas, potītas, tātad zābaki. Jā. Jā. Okay. Tās ir divas tādas. 700 eiro dārga ķivere. Šorti, maiciņā un flip-flop. Jā? Nē, un 300 eiro vērts. Un vēl viena lausta roka. Jā, un tā, kaut vēl pa pliko var braukt, jā? Tas jā. Nav svarīgi. Tas nav svarīgi. Pasties Rīgā. Pakaļ nobrāzīs, nu, pastaigāt vēl varēs. Jā. Jā, bet zin kā, mums īstenībā mēs te tādu auduro tāds, varbūt tāds nerakstītais likums veidojās. Mēs principā, zin kā, motobraucējs veicināmies visi, jā? Nu, es nezinu, kā jūs, bet man liekas, ka jūs arī nesveicināt tos, kas šortos brauc. Es arī mēs veči atvainojiet, ja jūs redzat, ka mēs uz ielas jūs nesveicinām, tas tāpēc, ka jūs braucat pliki. Mēs vienkārši neizrādām cieņu, mēs domājam, ka tas ir stulbi vienkārši. Nu jā, ir karsti, bet reku var nopirkt tagad tādu ekipējumu var dabūt. Man pašam ir jaunais tas Revit Dirt sērijas drēbes. Kurām ir tur tās kārtas, es braucu tagad 32 grādos ar to tīkliņu jaku, ar visiem iekšā aizsargiem, visiem, nu, viņš pūš cauri, nu brīnišķīgi, nu paliks vēsāk, es ievilkšu to vidējo kārtiņu, un es esmu braucis 17-16 grādos ar to vidējo kārtiņu, paliek vēl augstāk, tad uzvelc vēl to veitveri, jā, un tad tu var braukt jau līdz kaut kādiem mīnusiem, principā. Tā kā, nu vienkārši domājam, jā, tur nav vērts tas... Tiem pilsētas cilvēkiem tas ir līdz vienam brīdim. Tu vari izvairīties pats, bet nu, tev kāds uztrieksies virsū, agri vai vēl. Viss kaut kas var gadīties. Bet, Rihard, es atgriezīšos pie tā, ko tu pašā sākumā teici par to, ka mēs gribējām par traumām runāt jau sen. Un es atceros vienu tādu braucienu, ko mēs braucām kopā ar RTV Paulu, Around the World Paulu. Un mēs jau domājam par tiem šņaugiem, tur, jā, tur, visu, tur arī tur interesējamies jau tur par tiem zemesargiem un toreiz diskutējam par to, ka mums tagad, tā kā tu ej moto apmācību skolā, tev principā saka, ka šņaugu nedrīkst, jā, tagad jaunā sistēma, tā kā es 98. Gadā pirmo reizi liku autovadītāju apliecību, tad teica, ka jāliek tev šņaugs, tagad tas ir mainījies. Un tad mēs piedzīvojām to reālo situāciju, mēs izbraucam ārā no Sinevilles un mēs skatāmies, tur ir viens guļ, otrs tur ir kaut kāds gaļas gabals tālāk, tur ir kaut kāds mocis tālāk, tur ir kaut kāds Mercedes lauka vidū tālāk. Un realitāte tāda, ka Mercedes uzbraucis virsū motociklam, motociklam ir norauta, kas viņam kāja bija norauta, jā. Principā vispār nost, un roka ir pilnīgi satraumēta. Un mēs tikai pēc ziņām pēc tam uzzinājām, ja, ka viņš principā... privāti uzrakstīja, jā, kas jā, ka tur ir cilvēks bez rokas un bez kājas un izdzīvojis tikai tāpēc, ka tas otrs motociklists ir uzreiz piebraucis klāt un uzlicis viņam ar savu siksnu žņaugu. Ja viņš nebūtu to izdarījis, tad viņš tagad nebūtu starp dzīvajiem. Jā, un tā bija tā reize, ka mēs sapratām, ka mums īstenībā par šito vajadzētu runāt. Bet tagad tad es gribētu tev pajautāt arī tev kā zemesargam, arī kāda tā tava pieredze un arī tagad pēc avārijas, ko tu ņemsi līdzi? Jā, tad nu jā, man zin kā nāk tā zemesardes pieredze un tur tas žņaugs ir vispār tāda fundamentāla lieta, jo tur norauc kājas rokas, tas tur kara gadījumos ir normāli, tāpēc tur jāmācās lietot tādas lietas. Bet arī šis tavs minētais gadījums ikdienā. Es arī skatījos visādas trakos tos video, motorcycle crashes, un, nu, avārijas un tam līdzīgi, un arī var redzēt, kad ir
amputācijas iespējams. Un ne tikai amputācijas, bet arī mežos braucot, piemēram, ja tu nepareizi, nu tā, neveiksmīgi ļoti nokrīt, uzdur cirksni kaut kur uz stumbeņu, kur tev ir galvenā artērija, asins, nu tur tā asiņošana tik ātra un strauja, kad ar ko tu viņu nobintēs, ar ko tu viņu nosies pats. Nu, tāpēc es arī esmu noigādājis pats savējošu ņaugu un lieku viņu pie somas, tāpat kā telefons, ja, kas tev ir līdz virsū ķermenim. Nu, gadās visādi neveiksmi. Es pats vienreiz arī pārlidoju pāri un es uzdūros tā stumbeņu, bet labi, ka tas bija pie ceļa, iedūrās celī, asiņošana nekāda nebija. Ja tas būtu neveiksmīgs gadījums un viens pats, ja, tad tas tu tikai pats sev var palīdzēt. Un tad tas ir tas žņaugs, ka tu viņu liec apkārt kājai, pēc iespējas augstāk, griez cieto savu artēriju, lai tev netektās asins. Ja. Tad, kad tu esi aizgriezis ciet, tad tu vari mēģināt, nu tā kā, ar, ja tev ir pārsieramie kaut materiāli, uzlikt spiedošo kaut kādu pārsiet viņu, un tad lēnām, protams, izsaucot palīdzību, laist vaļā un skatīties, vai asiņo vai neasiņo, un ja asiņo, tad griez ciet. Tas tev izmērts cīvību. Tā kā speciāli nopērk tādu vai kādu, vai siksni lieto, vai ko? Nē, ko speciāli, tu ņemsi tagad līdzi? Man ir žņaugs saucās cat, tā kā kaķis, jā, rakstās angliski cat, bet ir vēl visādi citi modeļi, un viņi ir pieejami internetu veiklos, un drīv iegādāties. Var iemācīties arī caur YouTube video, tev tur nav jāiet kaut kādi trakie speciālisti kursi vai tamlīdzīgi, tur nekas sarežģīts nav, lai viņi pielieto. Kas tev ir jāsaprot, ir pareizais iemesls, kad viņš ir jāuzliek. Jā. Un tur arī tajos video viņi ļoti diezgan izglītojuši un arī pasaka, kādi šie gadījumi, kā atpazīt, kad ir tā sasiņošanas neapturamās, jā, kur dzīvībē bīstamā sasiņošanas, pareizāk sakot. Nu, protams, viens žņauks jau tev neizglābs. Bet žņaugu es vēl atceros, ka tur laikam svarīgi ir pierakstīt arī pašu to laiku, jā, kurā tu viņu uzliec. Jā, tu uzliec laiku, jā. Kurā tu viņu uzliki. Jo tagad tu tiks pie palīdzības, jā. Lai tie mediķi zina, cik ilgi tas žņaugs ir. Tu žņaugu var noturēt nu, līdz pat divām stundām. Nu, maksimums trīs, bet nu, tas ir nu, arī jautājums, kur tu esi, jā. Cik dziļā tu esi. Jā, tur vienatnē kaut kur ceļo Mongolijā, jā, tur palīdzība visticamāk nenokļūs pie tevis, nezin, cik ilgi. Mhm. Nu jā, bet ja tevi tas gadījums, tā kā mēs redzējām, ka tevi norauta kāja, tevi jāliek tas žņauks, nu ko tu tur glābsi, to stumbeni tu glābsi, jā, tev nav citu variantu. Tu savu dzīvību glābsi, jā. Ok, ko tu vēl ņemsi līdzi bez žņauga? Jā, tad es principā es iesācu jau mājās veidot arī savu individuālo tā kā pirmās palīdzības komplektiņu. Viņš gan atšķirās no zemesardzes komplektiņu, jo turismu, nestību, motoceļojumās nāk klāt arī visādas citas lietas, bet viņa iedalījums ir principā stipri līdzīgs, tas dalās starp mazie saucamie bubu, plākstarīši un tabletītes un tamlīdziņi. Jā. Jā. Tad ir otrais jau kaut kādi skrāpējumi, griezumi, plāksteri, pārsienamies. Nu un tad trešais jau ir nopietnākais, kas ir šis pats žņauks, tad ir spiedošie pārsē. Jā. Un tad kaut kāds... Marsaits jau, vai ne? Arī jā, šitās te paši. Jā, un tad stipri pretsāpju zāles, protams. Un noteikti vajadzētu arī ielaminēt līdzi kaut kādu to ātro pamācību kaut kādu ielikt. Jā. Stresā var fiks apskatīties. Jā, tieši tā, jo tad, kad tev tas stresiņš viss no galvas izlido ārā pilnīgi. Un tad... Starp citu, ir kaut kas tāds pieejams moto braucējiem, tāds komplekts, ka tu var nopirkt jau speciālisti sastādījis jau? Ir, nekārši, ka tev ir, jā, jā, ir pieejami šie komplekti, viņi ir pieejami, bet es tāpatās ieteiktu arī individuāli, nevis tikai nu, tā kā nopirkt, iemest somā un aizmirst par viņu, bet izķidāt viņu. Saprast, ko katra lieta dara. Attaisīt ar vienu, noziedo vienu to iepakojumu. Attaisi viņu vaļā, izņem viņu ārā, atplēsi viņu vaļā, tu redzi, no kuras puses viņš taisās vaļā un tamlīdzīgi. Lai tad, kad tev tas būs realitāte, nu kaut kādi jādara, ja? Tu zini, kā viņu dabūt vaļā un kā viņš ir jālieto. Tas, ka tev būs tas komplekts, viņš kaut kur iekšā un sūd gadīsies, tu viņu izvelc ārā un tagad tālāk, kas jādara ar viņu. Jā. Tu viņu attaisi vaļā, tur daudz kas. A, kas tālāk? Jā. Stress ir, jā. Un bieži vien arī ir tā, ka ne jau tev viņu vajag, kādam citam viņu vajag, kam nav. Jā. Tu vari kā iebļauties, ka jā, man ir kā medicīnas komplektiņš, tu pieskrie viņam klāt un tālāk. Pirmo reizi tā esi vajā. Nu, ņem. Jā. Nu kā, jums zēni ir, jūs arī nesat kaut ko līdzi, ir kaut kādas medicīnas lietas, vai tikai klausties un domā, ka bļāviens laikam vajadzētu, ne? Man principā pietiek ar visiem Rihards stāstiem, viņš man atbrauc skaitu vairāk nekā es. Un principā jau no pirmās dienas, kad es līdz ko es kaut kur braucu, tā kā ne līdz veikalam, protams, varbūt tajā kā Murphy, es negribu izaicināt un domlīdzīgi, bet līdz ko es braucu kaut kur ne līdz veikalam, tad man arī ir žņauks un spiedošais pārsteis, kaut kas tam līdzīgs ir noteikti līdz. Jā. Kaut kur, nu, somā, jakā, kaut kur uz sevis. Mm.
Jā, nu, man... es vadāju līdz vairākus tos rullīšus, kaut kādi četri man laikam ir tie pārsēji, jo viņus var izmantot arī kā nu, nospiest un aptīt apkārt, ja var uztaisīt, ja laust roku var nu, teiksim, iekārt. Tie man ir vairāk līdz, plākstarīši man ir tikai daži. Nu, tas ir tā, ka tu kaut ko mocīt tur ņemies, saspied pirkstu rekure, pušumiņš, ja? Nu, tur, lai asins netek, vienkārši, lai nesmuki nav, ja? Nu, tā kosmētiski. Ja? Nu, ripas ir līdz, kaut kāds man ir jūtīgs vēders, es zinu, ka ceļojot dienvidos, tur kaut kur ļoti viegli trāpīties ir uz kaut kādu saindētu pārtiku karstumā vai kaut kādām baktērijām, kas ir nepazīstams, ir bieži gadījies. Tepat Latvijā arī var. Un baigi, man vienmēr viss vēders rips man ir līdz, gan oglītes, daudz, vismaz divi iepakojumi, jo, ja ir vēders likti, tad oglītes tur mazāk pat desmit ripiņām vispār nav vērts, jā, jo viņa ir principā no aktīva ogla, viņa vienkārši sasūca ātri visu. Ja tur kaut kāds tur smektes un vēl. Kas tad? Sazipotams, jā. Jā, tā kā vajag, jā, šitādas te zelda. Un katram jau jāzina arī tā savu veselību, jā, kas ir vajadzīgs, jā, tur. Un tā, un nu, protams, es tur tajā medicīnas lietiņā man arī ir līdz vienmēr ugunsdrošība. Nu, otrs variants, teiksim, otrs ugunsdevējs kaut kāds, vai nu šķiltaviņa vai kaut kas, jo tas ir sauss tur. Nu, kad tur kaut kur mocis ūdenī iekrīt un pēkšņi tev nav sasildīties. Nevar vairs. Ja, es nepareizi saku nevis uguns drošība, bet uguns veids, paldies, jā. Jā, jo nu, vienkārši tā man ir, viņi ir iepakota plastmasā, droša, sausa vienmēr, ja tā medicīna, un tur pie kempinga lietām, varbūt es saku, varbūt tā soma tur upē braucot, tur slapja ilgi bijusi, ja, un pēkšņi vakarā es nevaru uguni iegūt, tad man ir backups. Pie medicīnas man stāv vēl viena šķiltaviņa vai pāris sērkociņas attīt. Arī mazs laturīts pie mums, ja tu tumsā kā tāpātās kaut kur avarē, mācis kaut kur ir no somām. Un arī tas pats ieteikums, ko teica, telefoni divi vismaz, vismaz divi telefoni, tas, ar ko es zvanu, tas man ir pie krūtīm šeit vienmēr. Vienalga pilsētā braucot man ir pie krūtīm un navigācijas izmantoju sūdu kaut kādu. Galvenokārt es to sāku darīt, tāpēc, ka es vienkārši lauzu viņiem kameras no vibrācijas. Jā. Tagad es redzu, ka te ir izgudroti visādi aparāti, ir demferīši. Un tā tālāk, ka es sāku braukt, nebija tāds lietas, kaut kāds astoņas telefons sabojāja šitā te, tā kā vienu mēslu vienkārši, ko nav žēl, lai viņš tur trīc uz tās stūras. Un tas tur var saplīst, salīt vai kontakti nestrādāt, nevar uzlādēt, tad otrs ir te labais pie krūtīm. Un vēl es pilnīgi piekrītot visam to, ko tu teici, mēs neesam pieskārušies, to es dienvidos baigi bieži esmu domājis un neesmu vēl izdarījis, bet laikam izdarīšu gan. Es nopirkšu satelaites spotterīti. Jā. Tas ir, nu, jo zoniņa nav visur. Nu, tu vienītī brauc un jau tu vari tos ātros izsaukt pārsvarā, tu vari, bet Mērfijs strādā tā, ka bieži vien lielākie sūdi notiek tādās vietās, kur nav tas satelīti, nav tā telefona zona. Piebilstu reiz nav jāstāsta arī uz tiem populārākajiem, piemēram, kas tur Garmin's inreach, ja, ir tāds, tas ir populārākais, visi viņi parasti vajag, bet viņam tas ikmēnešu subscriptions. Simtiņš kaut kāds, nu, viņš ir diezgan dažs, bet ir daudz labākas alternatīvas, ko es izpētīju, un viņas arī velk ilgāk, un tur nav subscription. Tā kā tu vienreiz nopērts un viss, jā. Jā, tā kā šitas ir baigi svarīgi. Sevišķi, ja tu brauc kaut kur ārpus valsts un kur turpat var gadīties tā, ka internets ir, bet kaut kas nepatīk tam viesabonēšanai un tur tā simkarte nelasās vai tur Un pēkšņi tad tur varbūt tikai vajag pārstartēt, bet tu esi stresā tajā brīdī un tu nezini, ko darīt, ja, un tu esi atkarīgs no tā tīkla un tā vienkārši nevajadzīgi. Tur, protams, arī jāizvērtē, jo tas pakalpojums var izmaksāt ļoti dārgi. Reizēm. Tu domā, ir reālie gadījumi, kur Džeks Kalpos vienkārši apgāž motociklu, viņam Hels atlido pakaļ. Jā, tas ir no Teta grupas slavens gadījums, jā, kad motocikls maksāja mazāk nekā glābšanas operācija. Bet apdrošināšana obligātoja, ārvalstu apdrošināšana vajag, un to labāku apdrošinu, īpaši, ja tu ceļo uz trešās pasaules valstīm. To es esmu redzējis no daudziem ceļotājiem, ka tas ir ļoti svarīgi. Starp citu, par apdrošināšanu, te atgriežoties pie klausītāju jautājumiem. Mums ir daži tie atsūtīti, un šie varbūt pat nevairs par to traumu tēmu, bet jautājumi te ir tādi, kas tur nevar mazi burti ieraudzīt, kurš to prasa, bet jautājums ir par apdrošināšanu. Man ir otrs mocis Itālijā. Jā, es turu otru moci Itālijā, viņš tur ir jau 4. Gadu. Un te, diemžēl, tā situācija tāda, ka Latvija ir viena no retajām Eiropas Savienības valstīm, kur ir obligāti močiem jāiet tehniskā apskate. Daudzās valstīs tas tā nav. Un ja tu esi tāds pasaules ceļotājs un tev motocikls nav tajā Latvijā, tad pēc 3 gadiem pienāk tas brīdis, ka tev motociklu noņem no uzskaites. Un tas arī ir tas mans brīdis.
Un tev jau viņi nepabrīdina, kad tas notiks. Tev vienkārši vienā brīdī pienāk ēpasts sakarā ar to, ka jūs motocikls 3 gadus nav izgājis tehnisko apskati, jūs esat noņemts no uzskaites. Mm. Un tajā brīdī, kad tev motocikls ir noņemts no uzskaites, tā lielākā nelaime jau ir tā, ka tu viņu nevari apdrošināt. Ja, jo principā jau nekas sliktāks jau nevar būt, ja tu vienkārši ciet kaut kādā tur negadījumā, ja, tu tur sasit kaut kādu tur cilvēku, nedod Dievs, ja, un tu esi tagad atbildīgs par to, ja, tur, teiksim, vai tur, nu labi, tu cilvēku tā ir kriminālā atbildība, bet civiltiesiskā, ja, teiksim, tur kaut kādu Mercedesu miljonus vērtu, ja, tur tavas vainas dēļ, viņš tur tagad ir cietis un tagad tu esi vainīgs, ja. Nu, tas ir tas stulbākais, un jautājums ir, kā es ar to tieku galā. Nu, es, mīļais cilvēki, atbildēšu tev tā, ka kārtīgam latviešu cilvēkam visām problēmām ir apveceļi. Un manā gadījumā apveceļš ir tāds, ka tu vari izņemt vienas dienas tehnisko apskates atļauju, un tajā vienā dienā tu vari nopirkt civiltiesisko apdrošināšanu uz maksimālo laiku. Šobrīd tas maksimālais laiks ir 30 dienas, un šitādu triku tu vari uztaisīt divreiz gadā. Tātad divi ceļojumi gadā man ir apdrošināti. Jā, viņš nav tur uzskaitē, bet nevienu tur tas neinteresē ārzemēs, un arī atbildība nekāda par to man nav. Ir policija apstādinājusi, ir bijuši gadījumi, kad izraksta sodu par ātrumu, visu. Nevienu tur neinteresē uzskaitē, neuzskaitē, tehniskā pase ir. Apdrošināšana ir. Tas ir tas, kas interesē. Ja? Jo pārējais viss ir pupu mizes. Nu, trešais ceļojums, ja sanāk tajā gadā ar to moci, nu, tad ir riskanti. Jā, tad ir riskanti, bet es sev mierinu ar domu, ka 90% laika, tas ir 600-nieciņš krosa mocītis, es esmu tādā offroadā, kur netur būs mašīnas, netur būs cilvēki, netur būs citi braucēji. Tur lielākā nelēma, kas var gadīties, ka es pats nojaucos kaut kur no kalna, noslīgstu kādā upē to moci, vai uzbraucu kādam dzīvniekam virsū. Mm. Ja? Tā kā tur tie riski ir savādāki, tie nav tie riski, kas ir braucot pa ceļu. Ja tu braukā pa šosejiem, pa kalniem, nu tad labāk tā nedarīt. Ja? tā man īsā atbildu šo jautājumu. Nu, bet es domāju, ka mums te apaļojot to sarunu uz galu, ir viens regulārais darbiņš, kas nav izdarīts. Jā. Mums ir jāizlodzē labo jautātāju balvas, vai ne? Šodien mēs saņēmām jautājumus no Jāņa Dupat, Agri Kļaviņa, Dzintara Dīķa, Arvīda Barāno, Jura Pedeca un no Arta. Paldies jums par jautājumiem. Tie bija tieši pa tēmu. Un mēs izlozēsim šoreiz... Nu, dod kādam jaunajam piespiest podziņu. Izlozēsim jaunu krūzīti, mūsu jaunu krūzīti. Un kafijas tur mūsu kafiju kaut ko, ja. No draugiem Military Shop. Tad palikus pēdējā paciņa, ja, tad Military Shop kafija. Paldies Military Shop draugiem, kad atbalstījāt mūsu raidījumu un devāt dāvanas, ko mums izdalīt klausītājiem. Bet, nu, ir pienācis laiks atradīties no pēdējās paciņas, un tas gods tiek Kasparam. Un spiežam. Tā viņš tagad rēķina, jā? Kurš rēķina, būs tas? Rēķina. Jā, kas uzvarēja? Un, uzmanīgi, kas uzvarēja? Arvīds Barānovs. Arvīds Barānovs, apsveic. Tikai krūzīts un kafijas. Tad tu sazināsies ar Arvīdu, kā viņš vēl dāvās. Kādu smuku bildu uztaisīs, es saņemu. Pastāk, kāpēc mēs atvadāmies no pēdējās paciņas. Nu, tad ir labs ziņas. Tad mēs nolēmām taisīt pašu savu kafiju. Un Kaspars ienāca nākums klubiņā un izrādās viņam ir pieredze šajā kafijas jomā. Viņš teica, hei, mani pazīstam cilvēki tur. Ja? Kas taisa garšīgu kafiju? Kas taisa ļoti garšīgu kafiju, jo es viņam biju ieminējis to šo ideju, kad kādreiz gribētos arī savu kafiju, lai mums būtu kaut kāds reprezentatīvais materiāls. Bet tā nebūs vienkārši kaut kāda rebranda kafija, mēs izstrādāsim pašu savējo. Mēs izstrādāsim pašu savu kafiju ar kaut kādu unikālo garšu, ar savu nosaukumu, savu brandingu. Tā būs ceļotājiem, tādu, ko labi var mežā dzert, vai ne? Respektīvi, visas tās tehnoloģijas kā mežā. Protams, tur espresso aparātu nepaņems mežā līdz, jā, bet tā būs kafija, kur var uztaisīt. Nebūtu pārsteigums. Nē, bet būs, mēs uztaisīsim. Ir aparāti, ko var paņemt. Aeropress var paņemt līdzi, jā, tā pa mazo mokskaniņu uguns, kur var uzrakt. Tad mēs testēsim, kur kafija labi gatavojas ar šīm metodēm, bet arī, protams, tā būs, nu, mūsu stilam atbilstoša kafija, jā. Mēs esam melnais klubs, tā būs tāda tumša kafija, jā. Ar pieniem mēs nedzeram kafijas, jā, mums vajag stipru melnu, jā, intenzīvu garšu, tā kā iztestēsim, izstrādāsim, varēsiet sekot līdzi, kā mēs un to darām. Un mums vajadzēs jūs palīdzīt tajā, jo mums jāizdomāja nosaukums. O, šitas ir, jā. Un,
Un, jā, tātad, ko es vēlos, lai jūs sūtiet iekšā mūsu kafijas nosaukumu, tātad nosaukums būs Auduro un tad tālāk. Viena versija, ko mēs paši bijām izdomājuši, ir angliski Morning Dirt, jeb rīta dublis, bet tā ir tikai mūsu versija, tā kā sūtiet iekšā mums savas versijas. Un labākā versija, kas uzvarēs, arī tā tiks nodēvēt šī kafija, un, protams, arī cilvēks, kurš labāko iesniedz, tiks pats pie grūzīts. A kā mēs zinās, kur ir labākā versija? Nu, mums būs jātaisa iekšēji droši vien kaut kāda balsošana. Oh. Un tests. Tests, tests, tas ir galvenais. Rihardam un Regīlu katram divas balsas. Jā, vajag forši, tas ir baigi jauki. Tas ir, man kafija ļoti, ļoti garšo. Es dzeru vismaz 4-5 dienā, un es esmu baigi priecīgs, ka mums tāda sadarbība veidojās, un ka varēsim izstrādāt savējo, un es jau gaidu to mirkli, ka mēs, Rihard, ar tevi brauksim mežā un testēsim uz Uģiņu kādu foršu variantu. Tā kā tā. Labi, Klau, esam aizrunājušies, laiks iet uz galu, metīsim mieru, ir baigi karsts, rausim tās garāžas durvis vaļā, vai ne? Teiksim visiem paldies visiem, kas piedalījās, paldies visiem Clubhouse, kas klausījās, un visiem, kas te ir feisīšos. Un čau! Un čau visiem! Tiekamies tākās! Tiekās tākās! Čau!